Bet mēs turpinām vēl ar citām vēstīm. Rit kara 510. diena un jau 510. dienu cilvēki visā pasaulē un arī Latvijā dara visu iespējamo, lai palīdzētu Ukrainai. Šovakar to neviens vien dara, aizejot uz koncertu Angāra Saulrieti. To rīko biedrība Tavi draugi un šoreiz koncerts veltīts tieši Ukrainas armijas atbalstam. Ieejas maksa ir ziedojumi un iepriekšējā koncertā izdevā savā gandrīz 15 tūkstošus eiro. Pasākuma noris vietā ir arī mūsu žurnāliste Aleksandra Straume, un viņa mums šobrīd pievienojas tiešraidē. Sveika, Aleksandra! Sveika, Laura! Labdien, skatītāji! Pašlaik atrodos Pārdaugavā, Ventspils ielā 50, kur arī ir labdarības biedrības mūsu draugi ziedojumu pieņemšanas punkts. Un arī norisinās šīs te labdarības koncertu, lielu koncertu, Angāra Saulrieti, otrais koncerts. Tas sākās jau 7:00, un koncertu programmā šodien ir divas grupas, Laika Upe un grupa Singapūras Satīns. Grupa Laika Upe savu koncertu tikko ir noslēgusi, bet pēc brītiņa uz skatuves kāps jau grupa Singapūras Satīns. Kā redzams, cilvēki ir sanākuši daudz, ir nodrošināts atrakcijas gan bērniem, gan arī ir iespējams pa ziedojumiem saņemt gan ukraiņu tradicionālo ēdienu, gan arī kafiju. Jā, īsti pirms pasākuma biedrības savi draugi pārstāvji, es ar viņiem tikos, lai noskaidrotu, kas pašlaik ir visvajadzīgākais Ukrainas armijai. Apskatīsimies video. Tas nepieciešamības globāli nav mainījušās jau no paša sākuma. Mums ir būtiski atbalstīt frontes līnijās esošos karavīrus un tāpat arī palīdzēt civiliedzīvotājiem. Bet tas, ko mēs šobrīd, šovakar šeit cenšamies kopīgi nopirkt, visu spēkiem ir rengena aparāti, kas ir ļoti, ļoti aktuāls karmediķiem, kuri atrodas pie Bahmutas, lai palīdzētu ārstēt karācieši šos karavīrus. Un tas nav viss. Mēs šodien arī ceram, ka mums izdosies pārpildīt mūsu nokatumu līdz augšai ar šķīstošo kafiju un ātri pagatavojumām zupiņām jeb roltoniem. Pavisam elementāra lieta, kas karavīriem noder. Un mūsu plauktos viņai kādu laiku svilpo vēš. Tāpat tās arī viena ļoti, ļoti svarīga lieta, ja kāds vēl pie mums ir tikai ceļā, tad droši var nākt ar odu pūšamajiem līdzekļiem. Jo visi tie odi, kas nav šogad Latvijā, tie visi ir Ukrainā. Jā. Nu jā, svarīgi saprast. Varbūt liekas it kā tāda ekstra, bet tur frontē, esot mežā lielā karstumā, tas tiešām ir ļoti traucējuši. Un, nu, ja mums ir jāizstāvojas kāds no karavīriem tēmē, skatās binoklī, varbūt kādā citā tēmklī, jā, un tad ir, protams, ļoti sarežģīti viņam tajā brīdī kožots un nav iespējams ar to. Kvalitatīvi strādāt, jā. Jā, tāpat arī biedrība arī pēc koncerta aicina Ukrainai ziedot gan naudu, gan arī mantas, jo tās ir ļoti nepieciešams karavīriem cīņā pret Krievijas agresiju. Bet mēs no ar operatoru Ivaru Žapicki dosimies skatīt Zinkpūras Satīna koncertu un atgriežamies studijā. Laura? Paldies, Aleksandra, tev par šīm ziņām, lai brīnišķīgs koncerts un atgādina, ka koncerts vēl turpinās.